24. aprīļa rīts Virbu pamatskolā bija ļoti priecīgs un ilgi gaidīts. Vairāku gadu garumā notika dažādi darbi pie sporta zāles atjaunošanas. Beidzot, tas brīdis ir klāt, ka ne tikai skolas un pirmskolas izglītības iestādes bērni, bet arī Virbu pagasta iedzīvotāji sportot varēs atjaunotā un kvalitatīvā sporta zālē. Pirmdienas rītā ar svinīgu pasākumu tika atklāta atjaunotā Virbu pamatskolas sporta zāle. Šobrīd gan skolēni, gan pedagogi gaidījuši jau sen. Lai gan sporta stundas un sportiskas aktivitātes tika nodrošinātas, zāle esot bijusi kritiskā stāvoklī. Sporta zāles atjaunošana sākās jau 2014. Gadā, kad tika nomainīti zāles logi un izbūvēta jauna ventilācijas sistēma. Šie darbi tika veikti līdzās skolas renovācijai. Kādzīs skolas direktora Sandra Bremene, iepriekšējā ventilācijas sistēma nav varējusi nodrošināt nepieciešamo zāles temperatūru. 2015. Gadā tika nomainīts un sakārtots apgaismojums, 2016. Gadā atjaunota apkuras sistēma, bet šī gada sākumā notika griestu un sienu atjaunošanas darbi. Lai nomainītu zāles grīdas segumu, nesot pietikuši līdzekļi, tāpēc palīdzība lūgta Talsu novada domei. Ar tās atbalstu arī grīdas segums tika nomainīts. Kopumā zāles atjaunošanai ieguldīti aptuveni 50 000 eiro. Skolai pirmām kārtām jau tas nozīmē kvalitatīvākas sporta stundas, jo katrā ziņā tai situācijai, kāda pēdējā laikā bija sporta zālē, kad faktiski tas jau apdraudēja tomēr bērnu arī drošību un veselību tai skaitā, tad tas uztraukums vai atkal pēc sporta stundas kāds nav kaut kur aizķēries vai nedod Dievs kaut kas varbūt ir nokritis vai tas radīja jau tādu ļoti lielu spriedzi. Nevaru to vārdiem izteikt, cik tas liels prieks. Jo šo procesu mēs gaidījām ļoti ilgi, no 90. Gadiem jau runājām, tad atmodas laiks, un pēdējie 3 gadi tad gāju uz to, ka mēs jutām, ka būs pakāpeniski viens, otrs, trešais, un tas šogad ir tas, kas nu ir. Viss sanāca vienā vietā. Virbu pamatskolā šobrīd mācās 97 bērni, kuriem ikdienā sporta zālē notiek sporta stundas, bet zāli izmanto arī 47 pirmsskolas iestādes audzēkņi, un pēc mācību stundām sporta zālē notiek arī Talsu sporta skolas nodarbības, kurās aktīvi sporto 20 bērni. 5 vakars nedēļā sporta zāle ir atvērta, un to sportiskām aktivitātēm izmanto gan jaunieši, gan viņu vecāki un seniori. Ja līdz šim zālē uzturēties nebija patīkam, tad tagad tā ir gaiša, silta, un ik viens pagasta iedzīvotājs varēs sportot ar prieku. Sports patīk, mums ir arī sporta skolas audzēkļi, kuriem ir labi sasniegumi. Un arī bijušie, kas sevi pabeiguši skolu, tie mums ir arī ar pasaules vārdu, ja? Kā Roberts Akmens, arī mūsu skolas absolvents. Tagad mēs gaidām nākamos volejbolistus, kas izaugs un parādīs savu spējas Latvijas mērogā. Tā kā sportam šeit ir saknes, vajag tikai darboties. Virbu pagasta pārvaldes vadītājs Egils Alsbergs min, ka sporta zāles sakārtošana ir bijusi pagasta prioritāte, tāpēc 3 gadu garumā prioritāšu līdzekļi ieguldīti zāles atjaunošanas darbiem. Nākamie veicamie darbi Virbu pamatskolā būs 2. Stāva sanitārā mezgles sakārtošana. Vaiba Denberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.